iepriekšējā video aplūkojam, kādas darbības varam veikt ar iracionāliem skaitļiem un iracionālām izteiksmēm. Tagad pielietosim šīs darbības izteiksmi vienkāršošanā. A sakne no B mīnus B sakne no A dalīts ar sakne no A reiz B. Vienkāršosim izteiksmi, vispirms atbrīvojoties no saknes saucējā. Tad pierēķināsim skaitītājā un saucējā tādu pašu sakni, kāda ir saucējā. A sakne no B mīnus B sakne no A, pierēķinām sakne no AB, dalīts ar sakne no AB, reiz sakne no AB. Skaitītājā atvērsim iekavas. A sakne, atcerēsimies, ka sareizinot divas saknes ar vienādu rādītāju, jāsareizina zemsaknes izteiksmes. Tad AB kvadrātā mīnus B sakne A kvadrātā B. Dalīts divu sakņu kvadrātsakņu reizinājums, tas ir, ka sakni kāpinām kvadrātā, iegūstam AB. Zem saknes mums ir B kvadrātā, kvadrātsakni no tā varam izvilkt, iegūsim B. AB sakne no A mīnus līdzīgu darbību darām pie nākošās saknes, AB sakne no B. Dalīts ar AB. Skaitītājā kopīgo reizinātāju AB nesīsim pirms iekavām. AB iekavās iegūsim sakne no A mīnus sakne no B. Dalīts ar AB. Un noīsinām ar AB, iegūsim rezultātu sakne no A mīnus sakne no B. Nākošais piemērs. 1 dalīts ar x plus x sakne no y, plus 1 dalīts ar x mīnus x sakne no y, reiz y mīnus 1 dalīts ar 2. Vispirms skaitītājā un saucējā kopīgo reizinātāju x nesīsim pirms iekavām. 1 dalīts ar x reiz 1 plus sakne no y, plus 1 dalīts ar x reiz 1 mīnus sakne no y, reiz y mīnus 1 dalīts ar 2. Tālāk izteiksmi iekavās pievedīsim pie kopsaucējiem. Mazākais kopīgais saucējs ir x reiz 1 plus sakne no y, reiz 1 mīnus sakne no y. Tātad pirmai daļai līdz pilnajam saucējam mums trūkst 1 mīnus sakne no y, to mēs ņemsim kā papildreizinātāju. Otrai daļai tas būs 1 plus sakne no y. Skaitītājā iegūsim 1 mīnus sakne no y, plus 1 plus sakne no y. Reiz y mīnus 1 dalīts ar 2. Skaitītājā sakne no y noīsinās, dabūjam 2. Saucējā x un izteiksmes iekavās sareizinām pēc formulas a plus b reiz a mīnus b ir a kvadrātā mīnus b kvadrātā. Tātad vienanieku kāpinām kvadrātā ir 1, mīnus sakne no y kāpinām kvadrātā iegūstam y. Reiz y mīnus 1 dalīts ar 2. Noīsinām divniekus, noīsinās y mīnus 1 ar 1 mīnus y, bet šīm izteiksmēm ir pretējas zīmes, līdz ar to vienai no izteiksmēm rakstām reizinātāju mīnus 1. Un rezultāts ir mīnus 1 dalīts ar x.
Dosim vēl vienu piemēru. X mīnus kupsakne no x dalīts ar kupsakne no x kvadrātā mīnus 1 mīnus 2 kupsaknes no x plus 1 reiz 1 plus kupsakne no x dalīts ar 1 mīnus kupsakne no x kvadrātā. Pirmai daļai skaitītājam kopīgo reizinātāju nesīsim pirms iekavām. Tas ir kupsakne no x. X mēs varam pārveidot kā kupsakne no x kvadrātā. Tādā gadījumā kupsakne no x iznesot pirms iekavām, paliek kupsakne no x kvadrātā. Mīnus 1. Dalīts ar kupsakne no x kvadrātā mīnus 1. Mīnus 2 kupsaknes no x plus 1. Pēdējai daļai skaitītāju atstāsim nemainīgu, 1 plus kupsakne no x. Saucējā kupsakne no x kvadrātā mēs varam pārrakstīt kā kupsakne no x iekavās un kvadrātā un izmantot kvadrāta starpības formulu. A kvadrātā mīnus b kvadrātā ir a mīnus b reiz a plus b. Pārrakstot pēc šīs formulas iegūstam 1 mīnus kupsakne no x reiz 1 plus kupsakne no x. Tad pirmai daļai noīsinām kopīgo reizinātāju. Dabūjam kupsakne no x mīnus 2 kupsaknes no x plus 1 reiz pēdējai daļai arī noīsinām kopīgo reizinātāju. 1 dalīts ar 1 mīnus kupsakne no x. Savalkam līdzīgos locekļus iekavās. Tas ir 1 mīnus kupsakne no x. Dalām ar 1 mīnus kupsakne no x. Rezultātā iegūstam vienadienu.